Jā, kristieši ļoti bieži mēdz savas lūkšanas noslēgt ar šiem vārdiem caur Jēzu Kristu. Un tas ir atgādinājums par to tēmu, par ko mēs runājām aizvadītajās divās reizēs un paturpināsim to arī šodien. Proti stāsts par to, ka Kristus mums ir ne tikai atnesis kaut kādu apziņas saturu. Kristietības izpratnē Jēzus īpašā loma nav tajā, ka viņš mums ir vienkārši kaut kādus vārdus iedevis, ar kuriem mēs tagad varam žonglēt un spēlēties un kaut kādas jaunas kombinācijas atrast. Bet tas viņa lielais nopelns ir, ka pateicoties viņam vai caur kontaktu ar viņu, mēs iemācamies kaut kā savādāk uz lietām skatīties. Tas, kas mums ir tas svarīgais, ir noteikts apziņas vai domāšanas vai uztveres veids, Un kristietība ir pārliecināta, ka ja šis apziņas veids mūsos ir, respektīvi, ja mums atverās acis un mēs sākam kaut ko redzēt, varbūt ko līdz tam neredzējām, tad ļoti bieži mēs nonāksim pie tām pašām idejām un tiem pašiem vārdiem, par kuriem arī Kristus runāja. Varbūt citiem skaņas ziņā citiem vārdiem, bet saturiski ļoti līdzīga skatījuma uz pasauli. Un tas, ko mēs mēģinājām, tātad jau aizvadītajās divās reizēs, un šodien es ceru to noslēgt, mēs mēģinājām aprakstīt dažus tādus svarīgākos pieturas punktus, atbildot uz jautājumu, nu kāda tad ir šī apziņa, vai kāds tad ir tas skatījums, uz kuru Kristus mūs aicina. Mēs runājām, ka tas ir kaut kas no vienas puses dabisks, no otras puses pārdabisks, tādā nozīmē, ka šī apziņa nav kaut kāds izmainīts apziņas stāvoklis, bet tas patiešām ir viens veids, kā es redzu to, kas ir, bet skatos savādāk. Mēs runājām par to, ka šī apziņa ir tāda, kas spēj saskatīt garīgumu visās tajās parastajās lietās, ar kurām mēs saskaramies ikdienā, kas veido mūsu ikdienas dzīvi. Es to nosaucu šajā svešvārdā par to, ka Kristus apziņa ir inkarnacionāla, ja? Tātad tā, kas ir iemiesota. Viņa spēja redzēt Dievu valstību, piemēram, šeit mūsu vidū. Un līdz zināmai robežai cilvēkiem ir pilnīgi neskaidrs, kā tas ir iespējams, vai tad mēs nezinām, ka šī pasaule ir drūma, slikta un ļauna, un tā cita pasaule tā ir gaiša un saulaina, vai tad tā var būt, ka tikai no tā, kā es skatos uz lietām, viss ir atkarīgs, vai tā nav tāda sevis mānīšana, bet nē, Tas, ko Kristus apziņa ienes, ir tieši šis akcents uz to, ka mēs redzam garīgo un fizisko, miesīgo ļoti cieši saistītu. Un tad pagājušajā reizē mēs runājām par to, ka šī apziņa ir inkluzīva. Un tā ir atkal tāda interesanta lieta, proti Kristus viens no galvenajiem aicinājumiem ir redzēt šo pasauli un realitāti maksimāli pilnīgi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums ir tāda dabiska tendence redzēt kaut kādu daļu no īstenības, to, kas mums patīk, un neredzēt to, ko mēs negribam redzēt sevī un pasaulē. Tad, kad mēs sevī kaut ko neredzam, mēs runājam par zemapziņu, bezapziņu, kas cilvēkā mājo, mūsu neapzinātās, pašu nesaprastās lietas. Tad, kad mēs runājam par pasauli, mēs runājam par kaut kādām parādībām, kuras mēs izliekamies, ka viņas mūs neskar. Vai varbūt tiešām objektīvi neredzam, bet tas, kas ir raksturīgs šai Kristus apziņai un intensei, ir, ka tas ir nemitīgs aicinājums būt cilvēkam, kas redzu pasauli plaši. Un to es gribētu īpaši uzsvērt mūsdienās, kad kristieši daudzos gadījumos kaut kā to lietu pamanās sagrozīt līdz nepazīšanai tā, ka faktiski vismaz cilvēkiem no malas liekas, ka ticīgam būt, tas nozīmē būt ļoti šauri domājošam un īstenībā daudz jādā ziņā aklam cilvēkam. Tas ir pilnīgs pārpratums, jo Kristu, kā teoloģija mums to māca, iemiesojas Dievs, iemiesojas tas lielais avots un veselums, no kā viss nāk, un viena no raksturīgākajām šī Avota īpašībām ir tā, ka viņš redz vai no viņa plūst un viņš pazīst visas lietas. Un tāpēc, jo vairāk mūsu apziņa ir atvērta visam, kas ir, jo līdzīgāk mēs esam Dievam, kurš visu ir radījis. Tādā ziņā it kā elementāra kopsakarība, bet reizē viena no spēcīgākajām,
kā mēs varam saprast, ko vispār nozīmē tuvoties Kristum, ko nozīmē kļūt savā domāšanā līdzīgam radītājam vai līdzīgam Dievam. Bet nu par to mēs daudz un dikti runājām. Šodien es gribu apstāties vēl pie diviem citiem pavidieniem, kas man liekas svarīgi, lai tos īpaši izceltu. Un es ļoti labi apzinos, ka es jums pametīšu diezgan daudz tādas idejas, kuras katra varētu būt kādas pāris lekcijas gara un izvērsta. Bet nu, mēģiniet satvert kaut ko no tā, un droši vien, kad būs iespēja kādā brīdī atkal tom visam vēlreiz iziet cauri un rūpīgi pārdomāt. Tātad man ir vēl divas lietas, kuras es īpaši gribu izcelt, domājot par šo Kristus redzējumu un tām acīm, ko Kristus mums dod. Un tā pirmā lieta ir, kurai es īsti nevaru atrast labu vārdu. Tā pirmā lieta ir tā, ka šī apziņa, ko Kristus rāda, šis skatījums uz lietu, ko Kristus mums māca, ir tāda, kura vienlaikus redz to kopainu un lielo bildi, veselumu, jā, Dievu, un vienlaikus redz un novērtē un akceptē visu sīko, konkrēto, individuālo to, kas ir mūsu priekšā. Es nezinu, cik daudz jūs esat pazīstami ar dažādiem pasaules uzskatiem un reliģiskām tradīcijām, bet jūs zināt, ka gandrīz visas tradīcijas parasti gāžās vienā no grāviem. Piemēram, rietumos ļoti izplatīts ir tāds ārkārtīgi liels individualisms, ļoti liela pieķeršanās taustāmajām lietām, ir tikai tas konkrētais, esmu es ar visu savu atšķirīgumu, un par tām lielajām kopējām lietām, par tām jums daudz mums te nestāstiet, jo tā viss ir abstrakcija, tas viss ir kaut kas tāds nepārāk reāls, tātad klasiskam rietumu cilvēkam ļoti bieži. Tā sajūta ir tāda, ka Dievs ir ilūzija un savukārt viss tas materiālais un konkrētais, nu tā ir tā īstenība. Un savukārt jūs zināt, ka ir kādas citas garīgas tradīcijas un filozofijas, kuras apgalvo pilnīgi pretējo. Kuras saka, ka vienīgais, kas pastāv, ir tas lielais veselais un īstais process, kura daļa mēs esam. Un īstenībā mūsu individualitāte, mūsu personība, mūsu es ir milzīga ilūzija. Jā, tad pilnīgi pretējs skats, pilnīgi otrs grāvis. Mēs tā tad sakam, ir tas veselais un individuālais, no tā ir jātiek vaļā. Tātad, ja viens kārtīgs ateists materiālists teikt, mums būtu vieglāk dzīvot, ja mēs tiktu vaļā no visas tās runāšanas par Dievu un par to, ka mēs visi esam kaut kādā mērā saistīti. Paliksim pie konkrētības. Tad viens kārtīgs spirituālists savukārt sacīt, mūsu galvenā problēma ir, ka mēs esam pārāk materialistiski, pārāk konkrēti, pārāk iekšātai savā es, ja mēs varētu izlausties no viņa laukā tajā plašumā, Mēs saprastu, ka mēs esam nemirstīgi, mēs saprastu, ka mēs esam dievišķi, mēs saprastu visādas brīnišķīgas lietas, un mēs atbrīvotos no ļoti daudzām ciešanām, ļoti daudzām problēmām, kas rodas no tā, ka tu jūties ieslodzīts savā ādā, šajā ļoti konkrētajā dzīvē, kurā tu dzīvo. Viena no tādām formām, kā tu vari no šīs konkrētības mazliet aizbēgt, ir, piemēram, caur dažādām interesantām mācībām attiecībā par to, ka mēs dzīvojam daudzas dzīves, vai ne? Tas viss palīdz relativizēt to konkrētību, kurā tu šobrīd atrodies. Tad lūk, Jēzu ļoti interesanti savienoja šie divi aspekti. Un faktiski šis, draugi, ir no tāda reliģija viedokļa viens no galvenajiem un neparastākajiem kristietības aspektiem. Proti, kā tas ir iespējams, ka tu paturi vērā abus divus šos aspektus? Gan to veselumu aspektu, to lielo dievišķo garīgo, gan konkrēto taustāmo to, kas ir tavā priekšā. Un tas nozīmē tikai to, nu, jā, es, kā jau sacīju, es nevarēju atrast tam piemērotu vārdu. Starp citu, viens no tuvākajiem vārdiem, kas man nāca prātā, ir vārds katolisks. Jūs zināt, ka mūsu ticības apliecībās kristieši ir sacīts, ka mēs ticam uz katolisku baznīcu. Un tam nav sakara katoļu baznīcu, tādā tiešā nozīmē, bet stāsts ir, ka katholē, tas nozīmē tas, kas ir cauri visam un saistīts ar visu.
Un šis vārds katolisks nozīmē to, ka baznīca uzskatīja, ka jebkurā vietā, kur mēs pielūdzam Dievu un kur mēs esam kopā kā draudze, ir klātesoša visa pilnība, viss, kas, ko Dievs mums ir devis, tas ir klātesoši katrā lokālajā draudzē. Un no otras puses, tā lielā kopējā baznīca nav iedomājama bez tās konkrētības, tām konkrētajām draudzēm. Tātad ir šī te interesanta atkal mijiedarbība starp lokālo un globālo, globālo un lokālo, vispārējo un konkrēto. Tad lūk, daudzajādā ziņā, draugi, saprast to, kā Kristus skatās uz lietām, ir mēģināt noturēt šo spriedzi. Jo tad, kad es jums stāstīju par inkluzivitāti, visticamāk, ka tas pirmā brīdī izklausījās kā šis aicinājums uz šo globālo skatu. Vai ne? Nu tā, paskatīsimies inkluzīvi, paskatīsimies tā milzīgi lieli. Un mēs aizmirstam, ka inkluzivitāte nozīmē, vai šis ietvers nozīmē, ne tikai, ka tu mācies tā abstrakti uztvert, ka viss ir viens, bet tu mācies redzēt arī to konkrēto, kas ir tavā priekšā. Jo tieši tas to vienu veido, tas to veselumu veido. Bet, kā mēs gribu pievērst uzmanību, lai jūs saprastu, kāpēc es to uzskatu par svarīgu tādu skatījumu, ir dažas vienkārši ļoti konkrētas lietas, kas izriet no šī skatījuma. Un ir ļoti cieši saistīts ar to. Dažas tādas, nu, ja tā drīkst teikt, formulas, kas jums varbūt palīdzēs saprast. Tā pirmā lieta ir tā, ka Kristus ļoti daudz un dažādos veidos mums mācīja vienu atkal ļoti neparastu lietu, ka Dievs necenšas mūs aizstāt ar sevi. Šī ir viena formula, kas nav, protams, evaņģēlijos tiešā veidā atrodama, bet kas man ļoti patīk, es to izlasīju pie kāda izcila teologa, viņš tātad sacīja, ievērojiet, Dievs necenšas mūs aizstāt ar sevi. Proti, kas ir tā ideja? Ļoti daudziem kristiešiem ir apmēram tāda sajūta, ka Dievs mūs ir radījis, nu tādus diezgan spurainus un astainus un visādā ziņā individuālus. Viņš mums ir pat iedevis brīvo gribu, lai kas tas arī būtu, neviens filozofs īsti nevar saprast, kas tas ir, bet nu, mēs ticam, ka mums ir iespēja izvēlēties lietas. Un tad nākamais solis ir šokējošs. Viņš mums ir iedevis likumus, kas mums ir obligāti jāievēro, jo savādāk mēs vienkārši nonāksim ellē. Un vēl trakāk, daži kristieši saka, viņš mums ir devis arī dzīves, nu, kā lai pasaka, ceļu, uzdevumu, kas mums šajā dzīvē ir jāizdara, un ja mēs viņu neizdaram, tad mēs atkal nonākam kaut kur siltā vietā. Bet, ja mēs viņu izdaram, tad nu, mēs esam debesīs, un tad tu vienā brīdī domā, pagaid, bet kāpēc tad nevarēju uzreiz būt tā, kā vajag? Ja Dievam vajag to, ka mēs vienkārši izpildam baušļus vai ka mēs izpildam kaut kādu iepriekš ieprogrammētu programmu, mums ir ielikta sliede un mums vienkārši ir jānobrauc pa to amerikāņu kalniņu vai ne, kā nu mēs tur prasdami varam galā tikt, tad kāpēc viņš nav radījis daudz vienkāršāku būtni? Ja, jo visa mūsu bioloģija, visa mūsu esība runā absolūti pretītām. Un tas ir Bībeles galvenais teksts, nu, teiksim, galvenais izaicinājums. Viņi saka, ka mēs neklausam Dievam, mēs nedaram tā, kā tajos likumos ir sacīts. Bet jūs saprotat, tas fundamentālais jautājums daudzos kristiešos ir, ka man būtu jādara viss iespējamais, lai manis vairs nebūtu. Un tā ir absolūta kļūda. Tā ir absolūta kļūda. Es kādreiz esmu to tā piefiksējis, ka cilvēkiem liktos, cik tas būtu super, nu, jūs varu pārbaudīt sevi, ka jums būtu telefons, sarkanu podziņu, tu nospied otrā pusē Dievs, un tu viņam pajautā, ko man darīt? Vai tad nebūtu labi ko, ne? Teiksim, nu, ka viņš tev varētu pateikt priekšā. Ja? Nu, es atvainojos, bet tas ir no dzīves tāds piemērs, ja, kur kāds kristīgs brālis tādā ļoti lielā sirsnībā reiz publiski sacīja tādu lietu, ka viņš mājās ir vilcis elektrības instalāciju, vai ne? Un vienā brīdī saprats, ka nu, viņš grib iekārtot rozetes, un tad viņš saka, es lūdzu Dievu, lai Dievs man pasaka, kur viņš grib, ka es šīs rozetes iekārtoju. Un es saprotu šī cilvēka lūkšanas dievbīgo aspektu, ka mēs visās lietās esam kopā ar Dievu. Bet es nesaprotu līdz galam to, kādā veidā tad mēs redzam, kāpēc mēs esam cilvēki. Jo
Tas, ko Jēzus visu laiku mums mācīja, ir, jā, ir Dievs, visu valdītājs, ir tas, kas visu tur savā rokā. Bet tas ir tas viņam raksturīgais, ka viņš to savu klātbūtni un kaut kādu spēku paslēp, ierobežo pats sevi, lai dotu iespēju tam atsevišķiem konkrētiem būt. Tā ir viena no mūsu dzīves lielākajām mistērijām, draugi. Dievs pieļauj to, kas nav viņš. Viņš neaizstāja radību ar sevi. Un, ja es gribu vienu biblisku piemēru, tad tas ir stāsts no otrās Mozes grāmatas, kur Mozus kādā brīdī piedzīvo Dieva atklāsmi, kas izmaina viņa dzīvi un liek viņam kļūt par to, kas viņš bija. Un jūs atceraties, kā tas notika. Mēs lasam, viņš ganīja sava sievas tēva avis, un tad viņš vienā brīdī ar acu kaktiņu redz interesanta parādība. Ērkšķu krūms deg. Uf, mazums kaut kāds ugunsgrēks iescēlies. Bet tad viņš skatās bāds, bet viņš deg un nesadeg. Un tas ir tas iemesls, kādēļ viņš iet klāt, jo Bībeles teksts īpaši uzsver, jo viņš saka, es gribu izpētīt, kāpēc tas ērkšķu krūms deg, viņš ir vienās liesmās, bet viņš nesadeg. Un tur šī krūma priekšā viņš atklāja dzīvo Dievu, tas, kurš saka, es esmu esošais, es esmu tas, kas ir. Un par ko es stāstu? Stāsti par to, ka tā ir uguns, kas to krūmu nesadedzina. Lūk, tas ir tas neparastais, Dievs ir klātesošs visās lietās, bet tas krūms paliek. Ir uguns, kas aizstāja krūmu ar sevi. Ir vainu uguns, vainu krūms. Ja sāk degt uguns, krūma vairs nav, krūms pārvēršas pelnos. Viss. Uguns viss ir pārņēmis. Nē, krūms deg, bet nesadeg. Un tas ir, draugi, milzīgais kristietības pienesums, tāpēc, ka šī lieta ļoti daudziem, cilvēkiem pirms 2000 gadiem bija pilnīgs atklājums. Jūs mūsdienās varbūt domājat, tas ir taču pilnīgi normāli un tā. Nu, tad ļoti labi, tad Kristus apziņa jūs ir skārus un ietekmējus. Bet tobrīd tas likās pilnīgi jocīgs apgalvojums. Ka iedomājieties, šis lielais, veselais, milzīgais avots spēks vēlas pieļaut to atsevišķo un konkrētu. Un kaut kādā ziņā tas atsevišķais un konkrētais savukārt veido to visu, ko Dievs ir radījis un šajā pasaulē uztur. Tāpēc viena no galvenajām atziņām tā tad ir, ka Dievs mums ļauj būt. Tas nenozīmē, ka viņam patīk viss, ko mēs daram, ja tā drīkst teikt, bet tas nozīmē, ka viņš ļauj mums būt. Un tā ir ļoti svarīga lieta. No tā izauga vēlāk izteikti individualistiskais piesitiens, kas ir raksturīgs visai rietumu civilizācijai. Ja? Atkal no Bībeles tekstiem laukā. Ja jūs lasat, piemēram, daudz tautu folklors, jūs neizlasīsiet tur cilvēkus ar vārdu un uzvārdu. Jūs tur atradīsiet, kā latviešu tautu dziesmās, malējiņas un arājiņas un visādas tādas profesijas un sociālās lomas, bet jūs tur neatradīsiet cilvēku ar vādu un uzvādu, ko jūs varētu identificēt vēsturē. Tāpēc, ka cilvēkiem ir sajūta, ka ir tikai lielais ritenis, un mēs esam mazas krūvītas tajā, un tas viss ir normāli. Tā ir kristietība un Bībeles tradīcija, kura sāk saukt cilvēkus vārdā, kura sacīja, Dievs uzrunā katru no mums vārdā. Viņš redz mūsu katru atsevišķi. Tātad esam uzmanīgi, veselums nedrīkst apspiest atsevišķo. Dievs respektē mūsu brīvību līdz tādai pakāpei, ka ļauj mums pat kļūdīties. Un tas ir, kā Jēzus skatījās uz lietām. Viņš sacīja, Dievs mūs mīl, bet tas nenozīmē, ka mēs vairs nedrīkstam būt tie, kas mēs esam. Un no otras puses, draugi, no šeienas, no šī paša, šīs pašas spriedzes, tad veselo un atsevišķo konkrēto, parādās arī viena interesanta izpratne par to, kas ir ļaunums vai kas ir grēks. Tur var ļoti dažādi uz to skatīties, bet viena no atbildēm ir tāda, ka ja veselumam nevajadzētu apspiest atsevišķo, respektīvi sabiedrībai nevajadzētu apspiest indivīdu, tas, ka tev ir spēks, nenozīmē, ka tu drīksti vienkārši darīt ar visiem vājākajiem, ko tu gribi, tad no otras puses, konkrētais un atsevišķais ir aicināts iekļauties tajā veselumā. Iekļauties, nevis saplūst, iekļauties tajā veselumā. Un patiesībā grēks ir tad, kad es, būdams daļa no visa,
Un reizē konkrēts cilvēks sāk uzvesties tā, it kā es būtu vienīgais. Un manas intereses ir vienīgās intereses. Tanī brīdī es sāku darīt pāri, tanī brīdī es sāku parazitēt uz citiem, tanī brīdī es nevis sadarbojos, bet es jau mēģinu kaut kā uzkundzēties vai vēl vairāk atšķiļos, atdalos no vispārējā. Tātad grēks kā nevēlēšanās ieraudzīt sevi tajā kopējā ainā, kā vēlēšanās ignorēt šo faktu, ka mēs esam savā starpā saistīti un vienoti vienā veselumā, vienā kopīgā ceļā. Tāpēc mēs varētu sacīt, ka pestīšanas būtība Jēzus daudzās līdzībās ir tas, ka tas, kas ir ticis pazaudēts, tas, kas ir ticis vai nu atšķelts, vai pats aizgājis, vai kaut kādā veidā ir, nu, nav vairs saistīts ar avotu, tas atrod atkal kontaktu. Tas atkal atrod saikni ar to veselumu. Ja? Tātad, respektīvi, dziedināšana un pestīšana ir tas brīdis, kad tu atrodi veidu, kā tu, būdams individualitāte un unikāls konkrēts cilvēks, vari iekļauties tajā kopējā pasaules ainā. Tātad, ja, mēs nedrīkstam būt sociālisti tādā nozīmē, piedošana pārspīlētā nozīmē, ka mēs tagad kā vairākums apspiežam indivīdu un aizstājam indivīdu ar kaut kādu robotu, un mēs nedrīkstam būt arī hiperindividualisti, kuriem ir pilnīgi vienalga, kas notiek apkārt. Abos gadījumos kaut kas ļoti būtisks šajā radībā iet bojā, un tie ir divi galvenie problemātiski aspekti. Un tos mēs ieraugam tad, ja mēs paturam acīs abas divas šīs lietas – veselumu un konkrētību. Dievs grib katru no mums iekļaut savā valstībā, un mūsu uzdevums ir atrast šo iekšējo ceļu uz to. Un te atkal, nu, man nav laika īstajā iet iekšā, bet interesanta doma vēl, ko es gribu, lai jūs tā saprotat, ka mēs visi jau esam daļa no šīs viņa valstības. Arī visi tie, kas Dievam pretojās, arī visi tie, kas par viņu nedomā, arī visi tie, kas tur ir absolūti egoistiski. Tikai tāpēc, ka mēs esam fiziskas būtnes, mēs esam tajā veselumā iekšā. Bet tas, kas ir tas lielais aicinājums, ka mēs varam arī iekšēji, arī savas apziņas līmenī iekļauties tajā. Nevis saplūst, bet iekļauties. Kristietība neaicina mūs iznīcināt mūsu personību, bet pārveidot viņu tā, ka viņi ir spējīgi sadarboties ar citiem. Dievs negrib uztaisīt ķīseli, kurā viss ir vienādi, bet viņš arī negrib, ka ir tūkstots miljonus dažādi, kas kaujās nepārtraukt savā starpā. Bet tas ir tas interesantais, uz ko mēs esam aicināti iet. Mēs esam dažādi, bet vienlaikus vienotā kopējā ainā. Un šeit man gribas sacīt, ka šis nu gan ir punkts, kurā mēs esam ļoti cieši klāti pie tā, kas ir meditācija tieši. Jo meditācija, jūs zinat, viņai ir interesanta lieta. Mēs sakam, tas mērķis ir piedzīvot Dieva klātbūtni. Piedzīvot to, ka vienā brīdī mēs mainamies, mēs saprotam, ka mēs esam daļa no viena brīnišķīga procesa, kuru Dievs ir iesācis un kurā Dievs izpaužas. Bet jūs zināt, kā mēs līdz tam nonākam. Nevis abstrakcijas ceļā, ka mēs tagad vienkārši, nu tā, nu, pieņemsim, ka mēs visi esam vienoti. Nu, mēs tā varam pieņemt, bet mūsu rīcība un dzīve no tā nemainīsies. Bet tas rodās caur to, ka tu skaties uz konkrēto. Tu esi šajā konkrētajā brīdī, tu esi it kā šajā konkrētajā punktā, un ļoti interesanti, tur, tajā konkrētajā punktā, arī tas veselums vienā brīdī atklājas. Ja, kur nemaldos Viljams Bleiks, tas bija, kurš kādā vietā rakstīja, ka mums ir jāmācās ieraudzīt mūžību vienā mirklī un visu bezgalību vienā smilšu graudā. Un tas ir tas, kas ir meditācijas būtība. Tu nonāc pie veseluma caur konkrēto. Tu esi pilnīgi šeit. Un tas ir tas, kā tu esi pilnīgi iekšā tajā visā, kas ir šī dievišķā valstība, kuras daļa mēs esam. Nu jā, bet tātad šis spriegums starp konkrēto un veselumu neviens nav labāks. Abi aspekti jāredz. Ļoti svarīga lieta. Un otra tēma, vai pēdējā tēma, ir par to, ka Kristus skatījums uz pasauli.
šis veids, kā viņš skatās uz lietām, ir, manuprāt, raksturojams ar šiem lielajiem, ļoti svarīgajiem vārdiem. Tolerance, līdzjūtība, mīlestība. Un es apzināti provocēju un plivinu sarkanu lupatu dažu cilvēku priekšā, šeit Latvijā, kad es lietoju konsekventi šo vārdu tolerance. Tāpēc, ka es uzskatu, ka nav labāka veida, kā pateikt to, ko Dievs ar mums dara. Un tas izriet faktiski no tā, ko es runāju iepriekš. Ka Dievs negribas aizstāt mūs ar sevi. Viņš grib būt kontaktā ar mums, viņš grib būt vienots ar mums, bet viņš negrib aizstāt mūs ar sevi. Ja, tas veselums ir bagāts un dāsns. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, draugi, ka Kristus mums mācīja vienu ļoti svarīgu atziņu, kas tālaik pasaulē bija pilnīgs atklājums. Viņš mums iemācīja to, ka Dievs, ja mēs pareizi saprotam, kas vispār šis vārds ir, pieņem un akceptē un grib redzēt pie sevis un ar sevi saistīt pilnīgi visu cilvēku. Tas, kas bija šoks daudziem Kristus klausītājiem, ko viņi sākumā nesaprata, ka Jēzus māca vienu interesantu lietu. Viņš saka, debesu valstība nav grūti sasniedzama. Attiecības ar Dievu nav kaut kas, kas tev tur ir milzīgi, nezi, kas tur jāizdara, lai tu beidzot viņu pielūktos, lai beidzot viņš ļautu tev, nu tu kā saka, būtu pietiekami atteicies no sevis, lai tad beigās viņš varētu teikt, nu tu tāds šķīps un greizs, bet nu daudz maz es tev kaut kā, nu labi. Bet, ka debesu valstības vārti ir pilnīgi atvērti. Absolūti atvērti. Paga. Bet vai tad tas nozīmē, ka visi tagad būs debesīs? Ka visi ir debesīs? Vai tik tā nav maldu mācība, kas tagad mēģina visu padarīt ļoti vienkāršu? Bet tā lietas būtība ir interesanta. Tā atklājas Jāņa atklāsmes grāmatā. Kur noslēgumā tiek aprakstīta jaunā Jeruzaleme, un tur ir tāds interesants teksts vai pasāži par to, ka šajā pilsētā ir vārti, un tad tur ir tāds interesants kalambūrs, tur tiek sacīts tā. Un šie vārti bija atvērti visu dienu, bet, un, pareizāk sakot, un nakts tajā jaunajā Jeruzalemē nebija. Jūs varat izdarīt zināmas secinājumus, tātad pa dienu vārti ir atvērti, a nakts nav. Nu tātad, kas notiek ar tiem vārtiem? Un pēc tam nākamais teikums par šiem vārtiem neieies neviens, kas ir, lūk, tur pretstatā Dieva jēram, kas tur nav sapratis Kristus mācību. Un cilvēki neuzmanīgi lasot domā tā, aha, jaunā Jeruzaleme ir kā tāds milzīgs cietoksnis. Tur, zin kā, vārti ir, protams, bet nu, tur ir vēl trakāk nekā tur daži šobrīd grib dažās valstīs ieviest tādu kontroli. Ja? Respektīvi, ka tu tur netiec iekšā, kamēr tu neesi pareizs. Vai ne? Tev tur pārbauda 38 veidos un tad tur kaut ko ielaiž iekšā. Bet vārti ir vaļā, bet tajos neieies. Un tas nav tāpēc, ka Dievs izmet ārā vai ka Dievs neļauj iet. Bet zini, kāpēc tas ir? Tāpēc, ka cilvēks negrib ieiet. Tas ir tas šoks, ko Jēzus visiem mācīja. Viņš teica, ne jau Dievam ir problēma mums pieņemt un saprast. Mums ir problēma ar Dievu. Tā mūsu problēma ir tā, ka tad, kad es skatos pa jaunās Jeruzalemes vārtiem, zini kā, es tuvojos, un es skatos cauri vārtiem, un es tur redzu, sēž pie galda, tur visādi. Ja? Tā ir skaitā, Es skaitā mans kaimiņš vecais. Klausies. Bāc, tur sēž vēl visādi. Ārprāts. Klausies, nu nē. Ar tiem jau nu es nē. Labāk tad es palikšu tomēr drošā attālumā. Redziet, neviens nevar ieiet Dieva valstībā, kas negrib pats tolerēt to, kas ir savādāks nekā viņš. Tāpēc, kad nav cita ceļa, vai nu tad tu gribi visus aizstāt ar sevi, Lūdzu, tas ir precīzi tas, ko mēs daram. Mēs mēģinam panākt, ka visi domā tā kā es. Bet viņi tāpēc ir viņi, ka viņi nedomā tā kā tu. Ā, nu tad es ar viņiem, tad viss, tad es savā lociņā, savā debesu valstībiņā. Nē. Respektīvi, tu vari būt vienots ar veselumu tad, ja tu akceptē šo veselumu,
ne tikai veseluma aspektā. O, jā, es vispār visus akceptēju, bet šitos konkrētos, protams, nē. Bet, ja tu akceptē to veselumu tajā konkrētībā, tāpēc es teicu, tā svārstības vispārēja un konkrēto ir nenormāli svarīga. Dievu valstība ir paredzēta visiem. Tajā katrs var ieiet. Tās pamatā ir bezgalīga Dieva tolerance un piedošana. Tās pamatā ir tas, ka Dievs grib, ka mēs esam. Tas ir veids, kā viņš sevi izpauž, viņš rada mūs šajā dažādībā un atvērtībā. Bet vai mēs ieiesim tajā iekšā, ir atkarīgs no tā, vai mēs spēsim saprast, kas ir šīs valstības principi, un vai mēs gribēsim tiem atsaukties. Respektīvi ideja tāda. Dievs saka, sēdīsimies visi pie galda. Es jums visiem, es jūs visus gribu uzcienāt jūs. Visus. Ja kāds negrib sēdēt pie šī galda, kas ir domāts visiem, es viņu nepiespiežu. Jo Dievs neaizstāja visus ar sevi. Lai cik viņš būtu tolerants, viņš tolerē arī to, ka kāds nav tolerants. Tādā nozīmē, ka viņš ļauj tam cilvēkam izvēlēties dzīvot izolācijā. Tad, kad jaunākais dēls atnāca pie tēva un sacīja, tēvs dod manu daļu, es iešu prom uz citu zemi, tēvs viņam nevis iedeva pļauku un pateica, nāc pie prāta, bet viņš viņam ļāva to izdarīt. Tāpēc, ka viņš ir viņa dēls. Un viņš grib, lai dēls ir tas, kas viņš ir. Bet tā tad, respektīvi, tad, kad viņš atnāca atpakaļ, jūs atceraties, tēvs uzrīkoja lielu mīlestību, un tad sākās problēmas vecākam dēlam. Ja es stāstu līdzību no Lukas 15. Nodaļas. Jo vecākais dēls nāk no darba mājās, viņš dzird spēlē, viņš dzird melodiju, vai ne, prieks, mīlestību iet vaļā, un mēs lasam ļoti zīmīgus vārdus. Kādus vārdus? Viņš pasauc kalpu un prasīja, kas tur notiek. Un kalps viņam sacīja, tavs brālis ir pārnācis un tēvs līdz viņam nokaut baroto teļu. Un tad mēs lasam, un viņš negribēja iet iekšā. Un tēvs iznāca ārā un runāja ar viņu. Un tā arī līdzība paliek gaisā karājoties, vai tad viņš viņu pierunāja, vai tad viņš viņu nepierunāja, vai tad viņš bija tik laipnis, lai tur ieietu, vai nebija tik laipnis. Jo viņam bija pilnīgi skaidrs, ka ar šito viņš pie viena galda nesēdēs, to šito savu brāli, kas ir tā noziedzēs. Lūk, kas mums ir jāsaprot? Tolerants ir viens izcils vārds tāpēc, ka, jūs zināt, viņa oriģinālā izcelsme ir panest, paciest. Un tas ir tas interesantais, ka Dievs nevis piekrīt visam, ko mēs darām, bet viņš panest to, ka mēs esam atšķirīgi, līdz zināmai robežai. Ka mēs katrs esam ar savu skatu punktu, ka mēs esam katrs mazliet citādi. Tolerance nozīmē kā reizi, ka tu nevis mīli to, ko otrs domā, bet tu mīli, ka otrs domā. Tu mīli to, ka otram ir savs viedoklis. Un tas var būt tev sāpīgi. Un tas ir ļoti interesanti. Dievs ir radījis mūs kā būtnes, kas varam nodarīt viņam sāpes. Ar to, ka mēs varam ārdīties, plosīties un darīt pāri citiem cilvēkiem, radībai, varbūt kādreiz paši sev. Tas, ko Dievs dara, ir, jūs saprotat vēlreiz, viņš nevis visam piekrīt un visu pieņem, tādā nozīmē, ka viņš piekrīt visam, ko mēs sakam un domājam, bet viņš pieņem mūs arī tad, ja mēs esam vēl tajā pirmajā stadijā, kur mēs gribam nostiprināt savus robežus, kur mēs gribam sacīt, es esmu es, un mēs bēgam no viņa, un mēs izliekamies, ka mēs neesam no viņa atkarīgi. Par šo attieksmi Jēzus lieto vienu, grūti droši vien man būtu iedomāties labāku piemēru, atkal no reālās dzīves, piezemējot mūs no kaut kādām fantāzijām un spekulācijām, un protis tās ir no Kalna sprediķi, Kalna runas, kur viņš cita vietā saka šādus vārdus. Es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni. Jo viņš liek saulei uzliekt par ļauniem un labiem un lietumlīt par taisniem un netaisniem.
Ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda alga gan jums nākas, tad nu topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs. Dievs liek savai saulē līt pār labiem un ļauniem. Saulē spīdēt, liet un līt. Ko tas pasaka? Labais un ļaunais ir kategorija. Nav tā, ka Dievs ir akls, ka viņam vienalga. Nav tā. Ja, piemēram, viens viņa bērns sit otru viņa bērnu, tad viņš ir nemierā ar to. Un viņš grib to, kas sit ierobežot, un to, kuram sit palīdzēt. Viņš redz to, kas ir labs un kas nav labs. Bet tai pašā laikā viņa primārā attieksme izpaužas tajā, kā mēs šeit dzīvojam, draugi. Labi un ļauni, kristieši un nekristieši. Taisni un netaisni, šķībi, līki, greizi. Mēs te dzīvojam. Un Dievs ļauj mums dzīvot. Un ja es saku, vai jūs to neredzat? Vai jūs to neredzat? Atkal šī domāšana, šī uztver. Kā Dievs ir šo pasauli radījis? Kurā viņš ļauj mums būt? Tas nenozīmē vēlreiz atkārtošu, ka viņam patīk, ka mēs daram viens otram pāri. Bet, ja es saku, ievērojiet. Kā viņš pacieš, kā viņš ne tikai pacieš, viņš ir labvēlīgs, arī pret tiem, kas pēc visiem standartiem neatbilst tam, kādus viņš gribētu mūs redzēt. Tāpēc šī ir tā attieksme, ko Jēzus mums mācīja. Mums jāmācās no tēva. Viņš ir radījis šajā pasaulē lielu dažādību. Un viņš šajā lielajā dažādībā ir radījis arī mūs. Un ja mēs šeit esam tik dažādi cilvēki, tad tas ir tāpēc, ka viņš mūs panes. Vēlreiz, varētu lietot vārdu mīl, bet redziet, ja mēs teiktu, ka Dievs mīl ļaunos, tad mēs varētu vēl vairāk saprast to, ka tagad viņš akceptē ļaunumu. Nē. Viņš ļauj mums būt. Viņš ļauj mums būt. Un vienlaikus viņš runā ar mums. Viņš aicina mūs savā valstībā. Viņš aicina mūs apzināti darīt to, kas tāpat jau faktiski notiek. Tikai tas varētu notikt citā līmenī. Proti, viņš aicina mūs būt daļai no šī veseluma, no šīs kopības, no tā, ka mēs viens otru mēģinam pieņemt un saprast. Un no tā ceļās viņa pārējās attieksmes, tas viņa skatījums, tā viņa uztvera, lietu uztvera. Piemēram, Jēzus ļoti daudzos veidos māca, ka tad, kad mums ir problēmas, mums ir svarīgi saprast šo problēmu cēloņus, nevis meklēt vainīgos. Es jau vienreiz pieminēju to piemēru ar kopš dzimšanas aklo cilvēku, vai ne? Ļoti spilgts piemērs, kur ieraudzījuši šo situāciju mācekļi sāk jautāt, kurš ir grēkojis, viņš pats vai viņa vecāki. Un Jēzus viņus apsauc, viņš saka, ko jūs darat? Kāpēc jūs meklēt vainīgos? Jums ir jāpalīdz. Jums ir jāpalīdz. Tāpēc, ka vainīgo meklēšana kā likums nozīmē, ka mēs jau patiesībā gribam šo pasauli sadalīt, un tos vainīgos kaut kā dabūt laukā. Lielākā daļa no cilvēkiem uzskata, ka pasaule būtu labāka, ja tajā nebūtu daži cilvēki. Bet Dievs īsti tā līdz galam neuzskata. Pasaulē būtu labāk, ja tie ļaunie, proti tie, kas negrib iekļauties veselumā, nevarētu izdarīt daudz posta pārējiem. Tādā ziņā tas ir taisnība. Bet Dievs ļauj viņiem būt. Kamēr viņi dzīvo, tamēr viņiem ir dot iespēju mainīties. Un tāpēc Jēzus saka, mēs nemeklēsim vainīgos, mēs nemeklēsim vienkārši nosodīt kādu, bet mēs mēģināsim saprast, kāpēc lietas ir tādas, kādas viņas ir, un ko mēs varam darīt, lai viņas mainītu. Šādā ziņā kristietība ļoti spēcīgi ar savu kaut kādu skatu punktu palīdzēja īstenībā rasties, arī tam mūsdienīgajam skatījumam uz realitāti, kur mēs no tādas zinātniskā skatu punkta arī, nu mēs, kad mēs redzam, ka ir kāda slimība, tad mēs normālos apstākļos mēs nemeklēsim, kurš ir saindējis akas un kurš ir izsaucis lāstu. Daži vēl meklē, bet nu tas tā. Bet mēs meklēsim šīs slimības cēloņus. Tāpēc, ka mērķis ir dziedināt šo problēmu. Ļaunums ir tas, ka veseluma daļas uzvedās tā, it kā viņas nebūtu veseluma daļas. Un tad viņas vien otrai dara daudz vairāk posta, nekā tas ir nepieciešams.
Labais un ļaunais ir atšķirams. Ir iespējams pateikt, vai mēs ejam virzienā uz veselumu vai prom. Bet tas nenozīmē, ka mēs esam gatavi un aicināti ņemt rokā cirvi un tagad cirst nost kādus cilvēkus vai kādus, kas uzskata savādāk nekā mēs. Un tas ir ļoti liela spriedze, draugi. Šī ir pati grūtākā lieta savukārt Kristus mācībā. Jo viss pārējais vēl ir teorētiski, viss pārējais ir samērā abstrakti. Ne, mēs tur runājam par to, kā tur viss kopumā un atsevišķi darbojas. Bet stāsts ir par praksi. Stāsts ir beigu beigās par praksi. Vai tu vari paciest to otru cilvēku? Un vai tu vari meklēt ceļu pie viņa? Jēzus, piemēram, mācīja, ka vienīgais veids, kā tu vari saites atjaunot ir, ka tu sper soli pretī. Ja tu pārrauj saites tāpēc, ka viņas ir nepareizas pēdiņās, tas nozīmē, ka tu padari vispār neiespējamu procesu tālāku. Tas ir tik saprotami un reizē tik mīklaini, tad, kad mēs runājam par konkrētiem gadījumiem. Ja? Vēlreiz, manas attiecības ir sabojātas, nu klasiskais, piemēram, pāru starpā. Ja? Tu zini kā, tu man kaut ko tur ne tā paskaties, izdari, ja? Es ar tevi nerunāšu. Trīs dienas. Tas tā kā uzlabo to problēmu vai kas tas ir? Nē, nu es tev sodu vienkārši, vai ne? Tātad, respektīvi, sagrauju tās attiecības līdz galam. Nē, nu, tas var palīdzēt, varbūt, abiem saprast, ka vajag kaut ko darīt, bet īstenībā tā ir slikta stratēģija. Tāpēc, ka, ja tā saita ir vāja, tad investējies tajā, lai to atrastu. Un šeit tas spilgtākais piemērs ir Jēzus stāsts par žēlsirdīgo samarieti, kur atceraties, viņam vienā brīdī tur tādi gudri vīri jautā, nu kas tad ir svarīgākais bauslis bauslībā? Un tā, mēģinot viņu pieķert, ka visi baušļi ir svarīgi. Un es saku, mīli Dievu, mīli savu tuvāko. Un tie tā kā saprot, nu jā, nu kā tu tagad teiks, ka tas nav svarīgākais un tā. Un tā beigās viens izdomā, viņš saka, jā, bet kas tad ir mans tuvākais? Un šī ir tā klasiskā lieta, arī mūsdien kristieši to nepārtraukt, uzdod sev šo jautājumu. Kur ir tā robeža, kur man vēl ir jāpiedod, kur man vēl ir jāpacieš un kur man vairs nav jāpacieš? Kurš tad ir mans tuvākais? Es zinat. Un pie tam to var paslēpt, un tas farizējs to paslēpa zem ļoti skaidra, tāda teoloģiska vai ne, nostādnes. Viņš precīzi lasa to, kas bauslī sacīts. Piemēram, ja bauslis tev nebūs nepatiesu liecību dot pret savu tuvāko, vai ne? Ļoti labs jautājums. Kas tad ir mans tuvākais? Varbūt tas ir tā kā mūsdienās tiesā, tu vari neliecināt pret savu ģimenes locekli. Varbūt tas ir tas tā, vai ne? Pa pārējiem tu vari teikt, ko tu gribi. Varbūt tas ir tautas līmenī, vai ne? Par saviem tautas pārstāvjiem to viņiem tu dari visu labu, tiem pārējiem tā. Kur ir tā robeža? Kas ir mans tuvākais? Un tad, ja es atceraties, viņš stāstīja stāstu, ka ir kāds cilvēks, kas piedzīvo laupītāju uzbrukumu, sasis guļ, viņam garām iet tur viens, otrs, trešais, visādi pareizie, dažādi iemesli dēļ viņi nepieiet viņam klāt, jo lūk, viņi dodas kalpot Dievam, viņi nedrīkst tur ar līķiem, nedod Dievs kaut kā nejauši saskarties, varbūt tas ir beigts, un tā tālāk, un tā ir projām. Un tad pašās beigās nāk viens absolūti nekas. Nāk viens samarietis, kaut kāds tur, zini, pagāns, nekristīgs cilvēks. Un viņš pieliecās, un viņš viņu paņem, un viņš viņu aizved uz viesnīcu, uz slimnīcu, ne, bet nu kaut kur, un sāk viņu ārstēt un maksā par viņu ārstēšanu. Un tad Jēzus saka tā, viss klausās, nu baigi interesants stāsts, un tad viņš nošokē viņu. Un viņš jautā, nevis jautājumu, kurš tam samarietim bija tuvākais, bet viņš pēkšņi jautā, saki man, kurš tad ir bijis tas tuvākais tam, kas tur uz tā ceļa gulēja? Un, nu, jautātājs es piesacītu, ka droši vien tas, kas viņam palīdzēja. Un ja es saku, nu, tad dari tu tāpat. Respektīvi, nav jautājums, kas ir mans tuvākais tā, ka es vispirms nolemšu, un tad aha. Bet ir otrādi. Ja kāds nav pietiekami tuvs, pieeji tuvāk. Lūk, tas ir tas stāsts. Ja kāds tev nav pietiekami tuvs, pieeji tuvāk. Mēģini saprast,
mēģini paklausīties. Viņš nāk varbūt no kaut kāda pilnīgi cita konteksta. Tā var būt, ka šobrīd tev tur ir miljonas lietu starpā. Pieeji tuvāk. Ja tu iesi tālāk, viņš nekļūst tuvāk. Ā, nu man būs vieglāk viņu panest. Varbūt. Bet tas nav tas veids, kā mēs varam savā starpā attiecības uzlabot. Un tāpēc, ja es sacīju, mums vienmēr jāiet pa priekšu. Un viņš sacīja, vienīgais instruments, kas cilvēks patiešām maina, ir mīloša attieksme. Tas, ka tu nosēdies pie viena galda, un tur farizēji skatās un saka, ko tu tur sēdi pie viena galda, bet tu nezini, kas tie ir pa cilvēkiem. Atkal šis stāsts, vai ne? Kas tad tā pa Dievu valstību, ka tur visādi šitādi sēž? Tu taču saproti. Un es saku, nē. Viņš turpina to darīt. Viņš turpina iet pretī. Un jūs saprotat, tas ir tas ārprāts. Ar to pietiek, lai kādi citi, kas sevi uzskata par gudriem, zinošiem un izglītotiem un dievbīgiem ļaudīm, viņu nosistu par to. Viņu nogalinātu par to. Iedomājieties? Tikai tāpēc. Jo Jēzus nevienam tur, ne, okay, viņš Jeruzalemes templī izdzina, jūs zināt, ja tā visiem patīk, visiem tiem, kam patīk, ka Dievs ir parks, viņiem patīk tā epizode, ka Jēzus izdzina no templi, jūs zināt, tur naudas mījējas un tā. Bet es esmu jums to stāstījis kādā brīdī vairāk, ka templim bija vairāki pagalmi, kur iekšējais pagalms bija domāts visādiem svētiem ļaudīm, tur ebrejiem un tā tālāk. Pats templis, protams, tikai priesteriem un tā. Un tad bija ārējais pagalms, kas tika saukts par pagānu pagalmu, tātad respektīvi tautu pagalmu. Un tā ideja bija tāda, ka templī ir kaut kāda daļa, kurā var ieiet jebkurš, arī tas, kur formāli nav tur pareizais un nav mūsējais. Ir kāda daļa, kur katrs var ieiet, katrs, kas grib, tur var ieiet. Un, draugi, tieši tajā vietā tika ierīkots tas zvēru tirgus, un tas naudas mījēju galdu kopums, kura slēptā, īstā inde ir tā, ka mēs padaram neiespējami tur notikt jebkādai dievkalpošanai. Un tas ir, pa ko Jēzus uztraucās. Nevis par to, ka nedrīkst tur naudu mīt, bet tas, ka mēs atstumjam citus. Un tad viņš sadusmojās. Jā, tad viņš sadusmojās. Tad viņš, teiksim, nostājas pretī. Bet visos pārējos gadījumos, kur cilvēks cilvēku neatstumj no Dievu, viņš ir gatavs iet pretī. Jā, ja es sadusmojos divas reizes, piedošanās, otru droši pilkšu. Zināt, kas ir otra reize, kad viņš sadusmojas? Tas ir tad, kad cilvēki atnes pie viņa bērnus, lai saņemtu svētību, un mācekļi sāka teikt, nu, ko jūs te nākat, viņi jūs zināt, kā tas ir, ka mazi bērni runā vai ne, tur sprediķi vairs nevar saprast. Un rezultāts ir tāds, ka viņi saka, nu, nenākam, nu, bišķi paciešamies, jā, ne tagad. Un Jēzus palika dusmīgs. Mēs lasam, viņš apskaitās uz tiem sacī, laidiet viņus pie manis. Jo tādiem pieder Dievu valstī. Jēzus dusmojas tad, kad kādi grib Dievu privatizēt un atstumt citus. Un viņš dusmojas uz tiem, kas tā dara. Bet attiecībā uz grēciniekiem viņam bija pilnīgi cita metoda. Uz tiem, kas ir vienkārši kaut kā sapinušies savā dzīvē, kas mēģina būt laimīgi un viņiem tas neizdodas. Jēzus vienīgā metoda bija, ka viņš gāja ar viņiem runāt. Viņš gāja pie viņiem un rādīja viņiem to, kas ir Dieva mīlestība. Tāpēc kristietība tikai tad ir uzticīga šim skatījumam, ko Jēzus mums piedāvā, ja viņa mācās saprast, ka cīņa ar ļaunumu nekad nav cīņa ar sitieniem tik daudz, kā tā ir cīņa ar to, ka mēs vispirms mēģinām saprast. Mums jāsaprot vienu lietu, draugi. Ļaunums var nonākt tik tālu, ka mums ir jāņem rokās ieroči, lai vienkārši savaldītu lietu. Tas mums ir jādara tāpēc, ka cilvēks ir abrīnojami, kā lai pasaka, spējīga būtne. Un cilvēks var izdarīt ļoti daudz ļauna. Ļoti daudz ļauna. Ja viņam kaut kas notiek galvā, viņš ir spējīgs izdomāt ļoti daudz ļaunu lietu un ļoti daudz viņas realizēt. Mums ir jāmācās ļaunums ierobežot, bet mums ir jāsaprot, ka tanī brīdī jau viss ir aizgājis pa tālu. Tas ir tāda pēdējā lieta, tas ir, ka tu tiešām nocērt roku, tāpēc, ka tur jau ir jau viss jau beigts. Bet mums jāsaprot, ka tad, kad mēs ceļam zobenu, tas nozīmē, ka mēs esam jau kaut kādā ziņā cietuši sakā. Mums varbūt tas ir jāizdara. Bet tā īstā cīņa nenonākt līdz tam, ka mums tas zobens ir jāceļ. Un tas ir tik sarežģīti un brīžiem neizdodas. Un tad ir karš un tad ir posts.
Bet tāpēc Jēzus saka, visa pamatā ir tas, ka tu esi spējīgs saprast, mēs esam dažādi, mēs būsim dažādi. Un tas, ka mēs esam dažādi, tas nenozīmē, ka mēs nevaram būt šajā vienotajā veselumā. Ja kāds mums ir tālu, pieiesim tuvāk, tas būs veids, kā mēs atjaunosim saites un kā mēs veidosim attiecības. Piemēram, atkal ļoti konkrēts padoms, ko es vienmēr izceļu tad, kad ir attiecību jautājums. Ja mums kaut kas traucē mūsu attiecībās, nevis nobarikādēsimies tā, ka šī problēma mūs šķir, un es gaidu, ka tu spērs soli, un es gaidu, ka tu spērs soli, un mēs beigās tur stāvam un mīcamies, un tā problēma ir starp mums. Bet vienmēr to, kas jums traucē, padariet par savu sarunas tematu. Proti, tanī brīdī mēs nostājamies blakus, un mēs skatāmies uz to, kas mums traucē. Mēs nodibinam aliansi par spīti tam, ka vēl ar vienu ir šķēršļi. Cita lieta ir, ka cilvēks ir spējīgs neiet uz dialogu. Viņš ir spējīgs stāvēt pie vārtiem un teikt, es nerunāšu, es vienkārši negribu. Un tad, protams, ir ārkārtīgi sarežģīti, un tad mēs nonākam līdz tam, ka beigās ir posts. Nu, lūk, tāpēc, jā, toleranta, līdzjūtīga, mīloša attieksme pret visu, kas ir, ir viena no Kristus domāšanas ļoti svarīgām šķautnēm, kas ceļas un pamatojas visā tajā, ko mēs runājam arī iepriekš, šajā atvērtībā un šajā spējā redzēt kopsakarības, kuras mēs parasti ignorējam. Labi, mīļie draugi, mēs mirklīti meditēsim, un tad būs vēl jautājuma daļa. Jā, mīļie draugi, paldies jums par šo brīdi klusumā. Varbūt ir vēl kādi jautājumi. Mēs kādas 10 minūtītes varētu tiem veltīt. Jā, droši. Es cenšos mazliet tagad ielikt to visu tādā rāmī. Jūs domājat, robežu novilkt starp ko? Saprotu. Pretī otram cilvēkam, ka nevar tālāk pārāk tālu iet, jo tad vienā brīdī mēs kaut kā sevi pazaudējam, tā? Okay. Jā. Jā, es jums piekrītu, ka tā var būt ļoti liela problēma, ka, teiksim, attiecībās ar citiem cilvēkiem mēs to pašu toleranci un iecietību mēs varam un arī vispār kaut kādu mīlestību sajaukt ar to, ka mums vienkārši ir vai nu vienalga, vai mēs esam vāji. Proti, respektīvi, nu, ir viegli pagriezt otru vaigu, ka tev vienkārši nav citas iespējas, vai ne? Un pēc tam teikt, nu, redziet, es sev ļāvu, vai ne, sist, bet īstenībā tu jau nemaz nevarēji neļaut to nedarīt. Tāpēc es jums atbildētu sakojoši, jā, jautājums par robežu novilkšanu ir ļoti svarīgs, par to mēs arī esam daudz šeit runājuši. Un priekš manis tas, tā atbilde galvenā ir tā, ka tas, ka es eju pretī otram cilvēkam, nozīmē divas lietas. Pirmkārt, jā, ka es respektēju, ka tas otrs būs savādāks un ir savādāks. Otrs ir, ka es no savas puses nebūvēju tagad kaut kādus principiālus izslēdzošus spriedumus, kā rezultātā es ar viņu nevaru runāt. Bet jums ir pilnīgi taisnība un absolūti vietā aizrādījums, ka vajadzēja varbūt to īpaši akcentēt. Tas nenozīmē, ka mēs pazaudējam sevi. Un tā ir tā starpība starp to, ka mēs pieņemam savu oponenta viedokli un to, ka mēs pieņemam, ka mūsu oponentam ir viedoklis savādāks nekā mūsējais. Un tas, ko mēs esam aicināti darīt, ir pieņemt to, ka viņam ir šis viedoklis un mēģināt viņu saprast, nevis tagad vienkārši pieņemt viņu uzskatus vai pārņemt viņu uzskatus. Un tieši tāpat tas ir tad, kad jūs sakat, jāiet pretī kādam cilvēkam. Jā, mīlestība nav izdabāšana. Mīliet nenozīmē, ka es vienmēr darīšu tā, kā otrs grib. Arī tuvāk mīlestība nav izdabāšana. Tur ir tas vajadzīgs, tas skaidrais skats, tur ir vajadzīga ļoti laba sevis pazīšana un šīs pasaules pazīšana, lai jūs pieminētās robežas varētu novilkt.
bet tā ir pilnīga taisnība, jo pretējā gadījumā mēs novienādojamies, pie tam novienādojamies uz leju, kas ir savā ziņā līdzatkarības problēma. Mēs tik ļoti gribam kontrolēt otra cilvēka nekontrolēto un nekontrolējamo kaislību vai vēlmi, ka beigu beigās mēs paši kļūstam atkarīgi no šī cilvēka uzvedības tikpat lielā mērā, kā šī cilvēka uzvedība no tās vielas, ko viņš patērē. Un finiš ir tāds, ka jā, mēs neesam brīvi. Jēzus bija brīvs, nevienā brīdī mēs nerunājam par to, ka viņš nevarēja nesēdēt pie viena galda ar grieciniekiem, bet stāsts ir par to, ka viņš vienmēr saprata, tomēr vienīgais veids, kā es varu to cilvēku mainīt, ir caur mīlestību. Bet Jēzus izpratnē. Mīlestība nenozīmē patikšanu, tas nenozīmē to, ka tu vienkārši kaut kā, piemēram, līdzjūtība nav, kristīgajā izpratnē līdzjūtība nenozīmē, ka es sēžu un es jūtu līdz. Ziniet, nu tādām visām pasaules bēdām. Nē, nē. Līdzjūtība nozīmē darbību. Darbību, tu gribi palīdzēt. Un Jēzus bija spējīgs pateikt arī kādu skarbu vārdu, bet nekad tas nebija tāpēc, ka viņš vienkārši ir, piedodiet, sapsihojies un vairs nezinu, ko darīt, un tad no izmisumā viņš sāk vienkārši kliekt. Viņš pateica skarbu vārdu, kur tas bija dziedinošs. Un tā ir ļoti grūta lieta. Tāpēc līdzatkarības dziedināšana nesākas tik ļoti ar to, ka es tagad uz to citu koncentrējos, bet tas ir vispirms jautājums, ka es atrodu sevi, un es saprotu, es drīkstu būt, un man ir jābūt, un tikai tad es varu tam otram palīdzēt. Jā, bet paldies. Labi. Vai būtu vēl kaut kas? Jā, droši. Jā. Jā. Jā, bet es domāju, ka jums vislabāk palīdzētu analoģiju. Jūs saprotat, mēs varam sakonstruēt diezgan daudz dažādus piemērus, kas mūs iedzīs dažādās dilemmās. Bet tas vienkāršais piemērs, ko Jēzus visu laiku aicina mūs saprast, ir, ka Dievu priekšā mēs esam viņa bērni. Nu, kā lai pasaka, varbūt dažkārt mazliet neveiksmīgi, ja? Tādā ziņā, ka izauguši visādi dīvaini un savādāki nekā varbūt mums vajadzētu būt. Bet jūs man jautājat, nu, ko man darīt, ja viens mans bērns permanenti savaino otru bērnu? Nu, tā ir absolūti traģiska situācija. Un tur vienīgā atbilde ir žēlot to, kas ir savainots, un darīt visu iespējamo, lai tas otrs beidzot saprastu, ko viņš ir izdarījis, un nekad to neatkārtot. Bet tur patiešām ir ārkārtīgi sarežģīti pateikt, kuru no viņiem es mīlu vairāk. Stāsts būs drīzāk par to, ka es viņus mīlēšu varbūt mazliet atšķirīgi. Lūk, tā varbūt ir mana atbilde. Jūs saprotat, viens un tas pats jēdziens un vārds mīlestība. Savās izpausmēs būtu mazliet atšķirīgs. Un es domāju, ka vienā gadījumā tas ir mierinošs vārds, otrā gadījumā tas ir ļoti pamodinošs vārds. Bet, es saprotu, tad, kad mēs runājam par Dievu, mēs nerunājam par kaut kādu entitāti ārtrauti no tās realitātes, kurā mēs esam. Un tas nozīmē to, ka mēs skatāmies, kā viņš darbojas šeit iekšpusē. Un jā, viņš mums ir tik ļoti lielu brīvību devis, ka mēs kādā brīdī varam ļoti spēcīgi viens otram trāpīt.
Un jā, tā ir ļoti, ļoti liela problēma. Un faktiski brīžiem tās sāpes ir tik lielas, ka mums gribētos, ka tā nebūtu. Un tas pamatā ir tāpēc, ka mēs domājam, ka mazie pārkāpumi ir maziņi, bet lielie pārkāpumi ir lieli. Bet tur neko nevar izdarīt, jo pretējā gadījumā Dievam ir vienkārši jāpārņem visu pasauli, un to viņš nedara. Kā es to mēģināju raksturot, kur viņš vienkārši visu dar mūsu vietā. Es domāju, ka tas ar citu cilvēku tuvojas tam procesam, ka mēs vien brīdi iedomāsimies, ka kāds dators var mūsu vietā labāk izskaitļot, kā mums ir lietas jādara. Tas būs ļoti interesants eksperiments pēdiņās, kur cilvēki domās, ka mēs varam novērst visas kolīzijas, ja mēs atņemam pēdējo brīvības iespēju. Tikai tas jautājums tad ir, kāda no tā visa līdz galam ir jēga. Un tāpēc Jēzus piemērs ir par šo tēvu, par šo ģimeni, kura bieži vien nespēja savā starpā sadzīvot. Vēl ko pēdējais pie šī, jūs varat mūsu SoundCloud un mediatēkas dziļumos atrast speciāli vienu lekciju, es nezinu, kā viņu sauc, bet tā lekcija, es zinu tematu, var mēģināt atrast pēc kaut kādiem atslēgas vārdiem. Un proti, tā lekcija bija par to, ka ir divi galvenie vārdi, kas raksturo Dievu – žēlastība un taisnīgums. Un klasiskajā, ierastajā kristietībā, diemžēl, taisnīgums dominē, un man tā sajūta ir apmēram tāda, ka cilvēki uzskata, ka Dievs ir ārkārtīgi ciets, bargs, taisnīgs, tādā ziņā, ka katram dod pēc nopelniem. Un tad, nu, kādos brīžos viņam paliek žēl mūs tur visus, kā saka, nosodīt, un tad, nu, viņš mīkstina šo taisnīgumu, pēkšņi parādoties mazliet žēlsirdīgs. Kas ir pilnīgs absurds, protams, jo tāpēc, ka tas nozīmē, ka tas taisnīgums tiek iznīcināts, un otrkārt tā nav līdz galam žēlstība. Bet Jēzus mums mācīja, ka tā lieta ir otrāda. Ka šī pasaule pastāv bezgalīgas Dieva žēlastības un dāsnuma dēļ. Tas ir primārais, kas Dievam ir raksturīgs. Ja vien viņš varētu, viņš vispār mums neliktu nekādas robežas, ja tā drīkst teikt. Tā dzīvības spēks ir vienkārši apbrīnojami, radoši, uz priekšējoši. Bet, jā, Dievs ir taisnīgs. Un tas taisnīgums nozīmē to, ka tu dažos brīžos šo savu žēlstību mazliet piebremzē. Un tad tu īsteno taisnīgumu. Bet tas nav tā, ka tu esi primāri taisnīgs un tad reizēm to mīkstini, bet ir otrādi. Respektīvi, taisnīgums ir korekcija tajā, lai mēs nesaprastu žēlstību un mīlestību kā visatļautību, kā to, ka man ir vienalga. Un šai gadījumā atkal domājot par bērniem, vai ne, Jēzus mums sacītu, lai ko tas tēvs vai māte ar šiem bērniem darītu šajā traģiskajā situācijā, kad viens otram uzbrūk un viens otru savaino, lai ko viņi darītu? Ja viņi normāli vecāki, viņu primārā interese ir, lai abiem būtu labi. Bet šajā disbalansā, kur viens ir nodarījis pāri otram, mēs mazliet ierobežosim, mēs mazliet uzliksim zināmas robežas tai savai vienkārši vēlmē, vai ne, visus mīlēt, un mēs rīkosimies atšķirīgi. Tāpēc, lai izlīdzsvarot lietas. Un tas ir kā Jēzus saprata, ko nozīmē Dieva taisnīgums. Viņš koriģē pats savu bezgalīgo labvēlību ar to, ka viņš pret ļaundariem nav tik labvēlīgs, kā pret tiem, kas no viņiem cieš. Bet tas nenozīmē, ka viņš fundamentāli patiešām negribētu, ka pat arī tas laupītājs vienā brīdī nāk pie prāta un saprot kaut ko un mainās, un tā būtu īstā uzvara. Jā. Jā, droši. Jā. Daudzajā ziņā jā. Daudzajādā ziņā jā, tas nozīmē, nu kas ir tas, ko mēs saucam par slimību? Mēs saucam to par kaut ko, kas ierobežo mūsu dzīvi, mūsu dzīves kvalitāti, ierobežo mūsu iespējas. Un šādā nozīmē slimība, kā likums ir, atkāpšanās no šī te lielā ģenerālā plāna. Jā.
es saprotu, bet tas ir saistīts, nē, es saprotu, bet tas ir saistīts vēl ar vienu ar to, ka mēs šajā pasaulē sastopamies ar situāciju, kur mēs neesam, nu kā lai jums pasaka, vēl viens cits aspekts, mēs neesam gatavi līdz galam, ja ne? Mēs esam piederīgi kaut kādam vēlreiz man jāsaka procesam, kur tiešām no paudzes paudzē mēs varam pārmantot gan labas, gan netik labas lietas. Un mūsu problēma ir tā, ka mēs nemākam palīdzēt ne sev, ne citiem, mēs investējam naudu pilnīgi citās jomās, mēs investējam spēku citās jomās, tāpēc, ka slimnieku problēmas ir viņu pašu lieta. Bet tas, ko Kristus mums mācītu, ir, ka mums ir jāpalīdz un mums ir jāmēģina darīt, ko mēs cilvēcīgi varam. Bet jā, slimība ir neiekļaušanās. Piemēram, teiksim, kaut kādas tur ļaundabīgas slimības, nu tas ļoti tipiski. Vienkārši viena šūna sāk uzvesties tā, it kā viņa būtu vienīgā šai pasaulē. Un tas ir absolūti destrukcīvi. Ja mums neizdodas viņu ierobežot, tad vienā brīdī viņa vienkārši padara neiespējami arī tam veselumam normālā veidā pastāvēt. Tieši tāpat kā cilvēks ir spējīgs jau tagad uzspert gaisā visu šo te planētu. Un ja viņš to izdarīs, tad, nu, tad vienkārši ir lielā reset poga un mēs sākam no mikrobiem atkal. Tāpēc ir jāsaprot mūsu lielā atbildība un jā, tā ir kaut kāda neiekļaušanās šajā lielajā plānā un Kristus, tas piemērs, ko es turētu jūsu acu priekšā, ir šis manis pieminētais stāsts no Jāņa evaņģēlī par šo no dzimšanas aklo cilvēku. Tik ļoti gribās jautāt, kurš ir vainīgs, kurš ir vainīgs. Bet, ja es saku, Dieva darbiem pie viņa jāparādās. Respektīvi, nemeklējiet vainīgos, mēģiniet ārstēt, mēģiniet saprast, mēģiniet panest. Un, kas ir ļoti interesanti savukārt, ka veseluma sajūta, tas, ka citi mani atbalsta, var ļoti radikāli izmainīt to dinamiku. Un par to, starp citu, arī pie tam ne tikai tādā nozīmē, ka man vienkārši ir vieglāk izdzīvot, bet pat reāli ietekmēt pašu procesu. Par ko šobrīd, teiksim, daudzi pētījumi notiek par šo te sociālo aspektu slimībā, ja, ka teiksim, tā vide, kurā es atrodos, man ļoti spēcīgi ietekmē. Tāpēc tā ir taisnība, ka veselums var palīdzēt, un savukārt visbriesmīgākais, kas var būt, ir, ka es izkrītu ārā, un es nevienam neesmu vajadzīgs. Tāpēc es domāju, mēs par šīm lietām runājam šeit, lai mēs saprastu, ko ar to iesākt un darīt. Bet pats galvenais un vēlreiz galvenais ir tas, ka ja kādam sāp, ja kāds ir slims, tad lūdzu, nekad nevainojiet šos cilvēkus par to, ka tādas lietas viņiem notiek. Jā, nu, ir kādi reti gadījumi, ka mēs tur tiešām savas muļķības dēļ kaut kā sevi savainojam un tā. Bet tur, kur ir runa par slimībām, tur lielākoties viņas mūs nešķiro. Un mēs pēc tam visi esam gudri, tev vajadzēja ēst un tev vajadzēja neēst un visādā ziņā būt, bet es jums kā mācītājs varu sacīt, ka saslimst cilvēki, kas ir dzīvojuši izcili veselīgas dzīvesveidus, un saslimst cilvēki, kuri ir no jebkura skatu punkta bijuši ļoti garīgi cilvēki, un beigu beigās mēs visi nāves priekšā esam ļoti līdzvērtīgi. Tāpēc nevainojiet ne sevi, ne citus nekad, tā nav vaina, tā ir kļūda šajā lielajā bioloģiskajā procesā, un mūsu uzdevums būtu šo kļūdu mēģināt labot. Tas ir, kas ir cilvēku uzdevums – pārspēt dabisko, pielikt klāt to, ko evolūcija nav varējusi izdarīt. Mēs esam miljonu gadu produkts, bet ir kaut kādas lietas, kuras ir nepietiekamas. Un tad mums ir jāpieliek savu sirds un dvēseli un gudrību, lai to mēģinātu koriģēt un tālāk nenodot. Tas tāds abstrakts jautājums. Viņš dzīvo savu dzīvi, kādu viņš tajā brīdī spēja dzīvot. Un loma, es domāju, nebūtu nav tikai tāda, ka, teiksim, viņš tur pieņem citu palīdzību. Piemēram, ļoti daudzos gadījumos cilvēki, kuri ir kaut kādā veidā ierobežoti, ir super attīstīti citā veidā. Un savukārt tie cilvēki, kuri kādreiz ir pavisam ierobežoti visos aspektos, ļoti bieži ir milzīgs katalizators savukārt visiem pārējiem, kas apkārt ir. Un, piemēram, dažu cilvēku dzīve, vārda burtiskā nozīmē, var būt veltīta, nu, nosacīta viņas garīgā jēga, var būt tāda, ka caur šo dzīvi mainās apkārtējie. Piemēram, tā gadās kādreiz dzīvē ļoti traģiski gadījumi, kad bērni piedzimst un ātri aiziet, piemēram, un tā tālāk, un dzīve bijusi ļoti īsa.
bet viņas ietekme uz vecākiem ir bijusi daudz lielāka nekā, piemēram, tur citiem pieaugušiem, kas ir dzīvojuši 60, un 70 un 90 gadus. Sacīt, ka tā dzīve ir bijusi veltīga, īsti mēs nevaram. Savukārt jautājums, ko mēs varam darīt, ir vēlreiz atkārtoši darīt visu iespējamo, lai šis cilvēks varētu būt mums līdzvērtīgs. Un tas ir, ko mēs bišķiņ kā sabiedrība sākam saprast. Daži to nesaprot. Viņi saka, pieši kā mums tur ir, vai ne? Bet mums ir jāņem tie pārējie līdzi, jo mēs katrs tur, diemžēl, varam nonākt. Labi, paldies, mīļie draugi, lai jums labi veicās viss.